Lopiņiem šeit ir īpaša attieksme. Vietējais stāsta, ka kazas nākot katru dienu mājās, jo viņas staigā brīvā dabā, bet govis tiek vienkārši arī palaists brīvā dabā, un viņas gan esot slinkāks, vienreiz nedēļā tikai nākot uz mājām. Ja kāda govis vai kaza pienākot pie kādas mājas, tad vienkārši ņem un pabaro, iedod ūdentiņu, kas jau ir, un dzīvnieks dodas tālāk.